viens kreisais viens, divsimts, kreisais viens īss iekša, 20, labais 2, 2, izējā tramplīns pa vidu, 100 tramplīns kreisais 2, plus, 100, labais 1, 50 kreisais 1, 100, galā kreisais 2 plus, izējā pampaks pa vidu, 100, labais 2, 300, pampaks pie mājas, 200, stop, roters no labās lēnāks. Mierīgi. 100, tramplīns kreisais 2, 2. 100, tramplīns pa labo. 10, kreisais 2 plus īss. 30, labais 3, 3. Izējā tramplīns pa vidu. 30, labais 2 plus izējā tramplīns kreisais 1, 1. 100, kreisais 2, 2 iekša. 20, labais 3 plus garš. 20, labais 3 plus garš. 50, kreisais 2, 150, kreisais 1 pār tramplīnu, 50, kreisais 2 plus, izējā tramplīns pa vidu, 50, labais 3, izējā, izējā tramplīns labais 1. 50, kreisais, 3, 3 iekša, 50, labais 3, 50, kreisais 1 uz tramplīnu pa vidu, 50, tramplīns pa vidu, 100, labais 2 plus iekša, 20, kreisais 2 plus garš, finišs.